Hei, darau, pacani! Nu kā jūtaties, mani maziņie? Uldons ir atpakaļ ar jaunu video un mēs kopā ar Elizabeti. Hei! Elizabete arī ir aiz kameras, viņa arī grib... Es kontrolēju. Viņa kontrolē šo video, ja? Un ko mēs šodien darīsim, Sal? Mēs! Dzersim jauno Kiesaja un Lopu. Nu cik nu jauno? Labi, jau pavaco, jā, bet gribējās notestēt. Nu make sure! Prima dzērienus! Let's go! Zilais! Tik vēl? Nu dod vēl! Sarkanais! Bum! Vēl, tik vēl? Un vēl! Brīd, šis gandrīz acī iegāja! Un zaļais! Trīs garšas! Žēl, ka nebija violētā, jo ir vēl arī violētais. Ja kāds prasa, mēs dabījām candy popā. Jā, bet tā nav reklāma, jā, šitas nav. Nav sponsorēts, es pats iegāju, nopirku, samaksāju savu peso, jā. Jā, candy popā viņi parādās stertāk, jo viņi ir vienkārši... Nu, ķipa candy popā viņi bija kaut kādu laiku atpakaļ, tagad laikam vairs nav atkal, jā. Kāds, man liekas, jau testēja Latvijā? Man liekas, ka Jarāns testēja. TikTokā, man liekas, kaut kāds čalis arī testēja. Karač, kāds ir testēja? Jā, un es arī gribēju. Un es arī gribēju notestēt. 25 kalorijas tikai esot šitajā ten dzērienā, jā. Visā pudelē. Visā pudelē 25 kalorijas, jā. Nu gribēs tad patestēt, ko tad tur Kies aiz ar to Logan, tur abi divi reklamē, jā. Jā, šis ir hydration drink. Hydration? Drink. Ā. Viņš tā kā atvelds. Ar ko tu gribi sākt? Ar zilo. Ar zilo, tu gribi sākt ar zilo. Jā. Paga, jāsšeiko vai nav jāsšeiko? Nu labi, davai, varam vaļā Primes ar, tas ir Blue Raspberries. Kas ir Blue Raspberries kazene? Zilā avene. Ā, zilā avene? Nu tā nav kazene gadījumā. Man liekas, ka tā var būt arī kazene. Labi, raujam vaļā. Nu davai. Daudz saka, ka šie dzērieni garšo pēc izkusuša tā suliņa. Jungle popa. Nu jā, suliņa saldēja izkusuša garšo. Daudz tā saka. Nu smaržo, es pat nezinu pēc. Arī daļai pa saldu viņu časot. Pēc kaut kādas ķīmi. Nu pēc arī iekšā. Labi, davai, testējam. Kaut kur smaržot. Daudz tik iekšā. Nu kā? Jebaini. Ka tu esi atraudzīgi? Nē, ir labi. Ļoti labi. Ahujenīs. Nepatīk? Oh my god, ka viņš salds! Salds, jā, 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 man patīk, man patīk. Nē, ir labs. Atceries, bija tādas suliņas jupībne. Jā, bet tas jupī, jā, varētu būt. Jupī, jupī dzēriens, jā, jā, jā. Kaut kas varbūt... Kā tā varbūt 20 kalorijas, laikam daudz tas kaut kādas steigas. Jā, jupīs. Jupīs ar kaut kādiem augļiem. Nu, man nē. Tev nē, tev nē, okei, okei. Vispār būtu, zini, kas labi viņu sasaldēt un tad tā kā izmantot kā saldējumu. Garšīgs. Sasaldēt un kādu pusuliņu, jā? Var Ikijā nopirkt tos te formiņus. Okei, labi, pagaidām, nu pagaidām man šis pirmajā vietā, bet varbūt paskatīsimies, uztaisīsim savu top 3, jā? Nu kā jau pirmais, pagaidām viņš ir pirmajā vietā. Ko turpinam? Nu ar sarkano, pēc kārtas. Sarkano, jā? Nu davai, sarkanais. Sarkanais mums ir Tropical Punch. Tropical punch, tas ir kā monsterīts. Monsterītim arī ir tropical punch. Tā tāds. Davai, pagai. Tā kā tās augļu dzēriens. Nu davai, pasmaržojam. Tā kā tādas kožlenes tās. Nu davai, pagaršo to pirmā. Pirmā? Nu pagaršo, pagaršo. Tā kā kožlenes, tā kā turbo. Smaržo. Pēc ķirša kaut kas. Pēc ķirša, jā, ķirsis. Vo. Oh my god, cik salds. Salds? Nē, šis ir labāks par zilo. Labāks par zilo? Jā. Viņš nav tik salds. Nu labi, davai testējam, paga. Vispār man šie dzērieni atgādās. Ejo, nav slikts. Tomēr atgādās šie dzērieni. Zini to zero calories, tos monsterīšus. Zero calories, monster. Kaut kas līdzīgs, tikai bez gāzes. Šis ir labāks par zilo. Jā, šis labāks. Šis ir labāks. Jā, viņš nav tik salds. Zilais nav slikts, zilais arī ir ahujenīgs, jā, bet šitas ir labāks. Arī salds, arī saldumiņš, ķirsītis, jā. Ķiršu garšu var jūs šinī. Šinī sarkanajā ķirsīti, izteikti jūt ķirsīti. Jā, ķirsītis ar kaut kādiem vēl auglīšiem kopā tur samiksēts. Pagaidām šitas ieņem pirmo vietu. Pagaidām, jā, pirmā, otrā. Nu, davai, testējam tad zaļo johaidī. Tas mums ir lemon lime. Citrona lime? Citrona lime, jā. Nu, es nezinu. Es ceru, ka šis būs skāpāks. Nu, tev varētu šitas tad patikt, jā. Šitas gan jau ka būs. Ja šitas būs skāps, es dievināšu viņu. Tāds paskāpāks. Nu, pa. No. Laimes ar citronu uzreiz jau smaržā jūt.
Jūt, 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 jūt. Pēc tualetes tā, kad līdz... Ā, pēc gaisa atsvaidzināt, nē? Nē? To, ko tualeti tīri. Ā, pagaid. Viņš smaržu. Ā, pēc domestos? Jā. Nē, toču pasmaržo domestos. Pēc domestos? Jā, ar ko tualeti tīri. O, jā, točna! Točna, bet jūt, nē, nu nē. Tā kā es tualeti tīri ļoti bieži, tāpēc viņš jau ne. Es jau visu tīri, te. Ev, toč domestos. Tas ar ko pot tīri. Kā tik viņš arī negaršos, kā smaržo. Testēj tu. Testēj tu pirmā. Ā, nē. Kā ir? Ir bišķiņ tas domestos garša. Ir domestos garša? Tā, kā smaržo? Nu smaržo kā garšo, jā, jā, okej, okej. Es varu teikt smaržo kā garšo, bet šis nav tik salds kā šķiet. Divi pārējie. Blin, kad tu pateici to domestos, man visu laiku tagad prātā ir toči, ka es dzert domestos, ne? O, pienākušas mani laiki. O, labi, dabar, pagaid. Domestos. Nu kā domestos? Nē? Nē. Huiņa, ble. Nu, sorry, ka tik rupi, bet man nē. Šitas viennozīmīgi trešajā vietā. Viņš smaržo kā domestos, viņš garšo kā domestos. Viņš pat garšo kā domestos, jā. Tā smarža arī tāda pat kā garšo. It kā, nu kaut kur jūt varbūt to laimu citronu, jā, bet viņš tādā interesantā veidā ir pasniegts. Viennozīmīgi, pirmajā vietā sarkanais. Nu, tur bez variantiem. Sarkanais ir labākais, otrajā vietā zilais, trešajā vietā zaļais. Šeit es dotu kaut kādas balles 8, šeit balles 7, un šeit balles 6-5. Man ir šim 8,5. 8,5? Zilajam 4. 4? Man nē. Un zaļajam 2. 2? Man kaut kā vismaz. Labi, paldies, ka skatījāties šito videoklipu. Ceru, ka patika, ceru, ka varbūt kāds varbūt nākotnē sapratīs, ko pirkt, ko nepirkt. Ielaik, ja jūs gribat redzēt kaut ko tādu līdzīgu. Jā, un ja būs pietiekoši daudz laiciņi, tad varbūt to... Pasadomās. Kad iznāks jaunās garšas, uzfilmēšu arī jaunās garšas. Okei, viss, davai, mēs ejam. Mēs ejam prom, viss? Peace out, peace out. Davai, peace out. Davai, čau.